iekauja pilsētvidē. Šis ir viens no vingrinājumiem, kuru starptautiskajās militārajās mācībās City of Black Angels kopā veids zemesardzes 4. Kurzemes brigāde un Francijas Republikas bruņoto spēku rota. Šāda sadarbība abām pusēm notiek pirmo reizi. Uzdevuma izpildi vēroja arī Francijas vēstniece Latvijā Aurelija Roje Gunēna. Mēs vēlamies palielināt klātbūtni, un ir interesanti redzēt, kā tas patiesībā notiek šajā klātbūtnē. Tā ir savstarpēja apmācība, cīņas apstākļu izzināšana, kas vajadzības gadījumā varētu notikt. Tās ir arī mūsu karavīru mācības skarbo ziemas apstākļos, un man ir svarīgi redzēt, kā tas notiek, jo mēs vēlāk sazināsimies arī ar aizsardzības ministriju, un viņi ir ieinteresēti redzēt, kā mēs varētu rīkot vairāk šāda veida mācības. Francijas sabiedrotie spēki šobrīd bāzējas Igaunijā, bet izmanto iespēju praktiski stiprināt vienību savstarpējo sadarbību aizsardzības uzdevumu veikšanai arī Latvijā. Kauja pilsētvidē ir specifiska un daudz vietu, kur trenēt šīs iemaņas nav. Tie, kas ir aizsardzības pozīcijās, viņiem ir daudz vieglāk nocietināties, viņi ir pārredzami vēl lielāks sektors un viņi ir aizsargāti. Un tie, kas ir uzbrukošie spēki, viņiem ir daudz limitētā pārvietošanās, gan manevru veidā. Tas nospējams arī, ka lielāk munīcijas daudzums jāiztērē un arī cilvēku spēks iespējams lielāks jāizmanto, lai varētu ieņemt kādu konkrētu ēku. Mācībās piedalās 110 karavīri no Francijas un 56 zemes sargi. Gan Latvijas, gan Francijas puses atzina, ka galvenais iegūms ir redzēt un mācīties no otra pieredzes, kā arī iepazīstināt ar savu taktiku. Tas ļauj mums trenēties, cīnīties tādā pilsētā kā šī. Un tas, ka varam strādāt ar Latvijas zemesardzi, ir ļoti svarīgi, jo tas ļauj attīstīt savietojamību un bez problēmām sadarboties un zināt, kā mēs varam strādāt pret kopējo ienaidnieku. Ir pavisam savādāk runāt pulkožu līmenī par politiskām lietām pretēji tam, kā runāt, teiksim, karēvju, kaprāļu un jaunāko virsnieku līmenī, ka tur redz, kā tu praksē izpildi taktiskos uzdevumus. Nošmetējnieks redz, kā strādā franči redz, kā strādājam mēs. Tas pats ar nodeļu komandēšanu, tas pats ar dažādu procedūru plānošanu, pieiešanu šai ēkai, ēkas tīrīšanas process kā tāds. Nu, tā ir prakse, ko nevar iegūt visur, tā ir prakse, ko var dabūt tikai praktiskajā sadarbībā. Mācībās arī testēja standarta operāciju plānus sabiedroto uzņemšanai Latvijas teritorijā. Ieva Benefelda, Lansperšvits, Skrundas televīzija.